Jā, mīļie draugi, vispirms tīri tehniski mums ir neliela avārija ar apkurss sistēmu, līdz ar to tiešām nekautrējieties turēt savus mēteļus un jakas, vismaz pie rokas, ja ne uz saviem pleciem. Tā ir viena lieta, un otra lieta, kā jau parasti sākumā, mazliet brīdinājums par to, ka arī šo meditācijas vakaru mēs filmējam, ierakstam. Ieraksts būs pieejams internetā, tāpēc lūdzu ņemiet to vērā, tad, kad jūs piedalāties. Aizvadītajās vairākās nedēļās mēs kopīgi esam apstājušies pie Abrahāma, kas pamatot tiek uzskatīts par visas mūsu judeo-kristīgās tradīcijas, reliģiskās kultūras, varētu pat sacīt, tādu kā simbolu, šo simbolisko patriarhu ciltstēvu, ar ko viss ir sācies, kas iezīmē šo lielo pavērsienu, kura dalībnieki un liecinieki arī mēs būdam kristieši, cits starpā esam. Un kāpēc es saku simboliskais? Tāpēc, ka, protams, kad mēs runājam par tik seniem notikumiem, kā stāsti par Abrahāmu, mēs saprotam, ka no visa, kas tur ir noticis un kas varbūt tur reāli pasaulē ir atgadījies, stāstu veidā līdz mums ir atnākts tikai kaut kas, tikai kādi atsevišķi fragmenti. Un šeit spēkā ir tas vecais likums, ka šie stāsti ir tikuši interpretēti vai skaidroti cauri gadsimtiem, un bieži vien mūsu skaidrojums par Bībeli daudz vairāk kaut ko pastāst par mums, tiem skaidrotājiem, nekā par pašu Bībeles tekstu, un to lūdzu ņemiet vērā. Vislabākais veids, kā jūs varat noskaidrot, kur cilvēks garīgā nozīmē atrodas, jūs viņam varat iedot kādu Jēzus līdzību, un vienkārši pajautāt, lai viņš mazliet pastāst jums par šo līdzību, un jūs dabūsiet tādu brīnišķīgu ekspozīciju par to, kas cilvēkā notiek. Un no vienas puses tā tad it kā traki, šīs interpretācijas gadsimtu gaitā mainās, no reizes uz reizi mainās, bet no otras puses tas ir tikai normāli, jo šie Bībeles teksti ir tiešām līdzīgi gleznām vai kādiem citiem tādiem apjomīgiem mākslas darbiem, kuri tiek nolikti mūsu priekšā. Un diez vai mēs īstenībā justos laimīgi, ja kāds tagad šo brīnišķīgo gleznu mākslas darbu mums būtu izskaidrojis tā, ka mums vairs nevajag uz viņu skatīties, mums vairs nevajag savu pieredzi iegūt, mēs vienkārši apmierinamies ar šīm gatavajām atbildēm, ka mākslinieks šeit bija domājis to un to. Tā, protams, tas nenotiek, un arī ar Bībeles tekstiem tas tā nav. Līdz ar to tā ir tāda gara atruna par to, ka, protams, tas veids, kā mēs skatāmies uz šiem tekstiem, ir mūsu laikmetam raksturīgs, un daudzajādā ziņā tajā ieskanās arī man nozīmīgas tēmas, tas ir tikai normāli un tikai dabiski. Taču es gribētu teikt, ka visi šo tekstu pētnieki varētu tomēr vienoties, ka salīdzinājumā ar daudziem citiem tā laikmeta apkārt klīstošiem, apkārt atrodamiem citiem tekstiem. Šie teksti, kas veido vecās derības to tādu sākumu, vismaz jo šo vēlreiz atkārtošo simbolisko sākumu, ar ko tad viss sākās. Šie teksti ir ļoti raksturīgi ar šo akcentu uz to, ka cilvēks ir ļoti liela, lai neteiktu pati lielākā vērtība. Tas, protams, netiek pateikts tādā filozofiskā valodā, kā to vēlāk, nezinu, humānistu filozofu formulē, ka cilvēks ir augstākais lietu mērs. Bet tas tiek pateikts caur šo konkrēto piemēru, kur ir viens cilvēks, ar kuru Dievs sāk runāt, vai kurš sāk, varbūt, teiksim tā, dzirdēt, ka Dievs ar viņu runā, uztvert šo aicinājumu. Un šis cilvēks uzdrošinās šim aicinājumam sekot. Un izrādās, ka tā ir nevis katastrofa, kā tālaik pasaulē to varētu uztvert, ka tiklīdz tu izkrīti no kolektīva, tiklīdz tu vairs neesi tajā lielajā ietverā, kas nodrošina tavu dzīvi, tad tu faktiski ej bojā, bet nē, izrādās tieši paklausot šai balsī, pametot visu to iepriekšējo gatavo sistēmu un uzdrošinoties, meklēt to savu aicinājumu un savu vietu un zemi šai pasaulē. Izrādās, ka Abrahāms ir izdarījis ļoti pareizi, un caur šo viņa izvēli, caur šo uzdrošināšanos pašam ticēt tam, ko Dievs viņam atklāja, pat varbūt vairāk nekā tam, ko apkopotajā kultūra viņam stāsta,
ka tieši tajā sākas kaut kas jauns, brīnišķīgs, vērtīgs un svarīgs, par ko arī mēs vēl šobrīd esam tātad iedvesmoti kā par tādu paraugu, kam mēs varam sekot. Redziet, mums var likties, ka tā ir tāda pašsaprotama lieta. Cilvēks kā indivīds ir vērtība, personībai liela nozīme, Dievs katru mūsu uzrunā vārdā, katrs mēs esam svarīgs, bet tas tā nav bijis vienmēr un pat vēl tagad tas tā nav īstenībā. Un ja mana intuīcija mani neviļ, tad mēs strauji tuvojamies laikmetam, kurā atkal kaut kādā ziņā indivīda vērtība netiks līdz galam novērtēta. Un tas ir tieši tāpēc, ka lielās sistēmas grib no mums izveidot ļoti ērtus muturiņus un zobratiņus jau gatavajā mehānismā. Un nebūt nav sajūsminātas par cilvēkiem, kuri uzdrošinās sacīt, mēs meklēsim savu garīgo pieredzi, savu garīgo ceļu. Ja mēs paskatāmies, mazliet tā vēlreiz atgādinot, ko mēs esam jau daļai runājuši, ja mēs paskatāmies uz dažādām reliģiskajām sistēmām, protams, viņas visas atzīst, ka cilvēka dzīve ir grūta un sarežģīta un ir grūti sabalansēt dažādās intereses, kas pasaulē ir un tā tālāk un tā joprojām, un līdz ar to mums visiem ir vajadzīga palīdzība, jo beigās mēs visi šai pasaulē nejūtamies diezko, labi, ja tā drīkst teikt, ir grūti cilvēka dzīve dzīvot. Un tad nu, mums tiek piedāvāts dažādas alternatīvas. Ja? Viens variants ir, piemēram, sacīt, ka nu, šī pasaule ir beigta pagalam, tajā ir ļaunums, vai nu vienmēr bijis vai ienācis cilvēka grēku. Rezultātā galvenais uzdevums ir pēc iespējas ātrāk no šejienes tikt prom. Nu, ja tu fiziski nevari tikt prom, tad tu vari vismaz savā prātā, savās fantāzijās tikt prom. Un līdz ar to reliģijas uzdevums ir cilvēku ievest vienā citā domāšanā, citā pasaulē, kā rezultātā tu esi vairāk aizņemts ar eņģeļu hierarhijām vai ar kaut kādām smalkām matērijām, un tad tu vari mazliet nedomāt par to, cik īstenībā komplicēta ir tā pasaule, kurā tu dzīvo. Nu, tas ir viens veids, un es, diemžēl, kā mācītājs varu jums teikt, ka tas ir ļoti izplatīts veids mūsdienās, kur ir tik daudz visādu tekstu, dažādu ezotēru un netik ezotēru sacerējumu, kur cilvēki ļoti labprāt lasa visādas, nu, teiksim tā, nepārbaudāmas lietas un ieiet tādā tiešām lielā citā pasaulē, Un man jāsaka jums godīgi, dažkārt es domāju, tas ir tikai tāpēc, lai nevajadzētu konfrontēties ar to diezgan skarbo realitāti, kurā mēs šobrīd esam. Un tad nu, mēs vismaz tajā savā fantāzijā vai, nezinu, garīgajā pasaulē varam justies savādāk. Ir reliģijas, kuras saka, galvenais uzdevums, kas tev traucē laimīgi justies un būt, galvenais uzdevums ir atteikties no savām izvēlēm, no savas brīvības, kļūt par cilvēku, kas vienkārši klausa, nezinu, dieva likumiem, vai kaut kādai dieva gribai, kā rezultātā tu mācies nebūt personību. Tu mācies atteikties no visiem saviem impulsiem, kuri nav sakārtoti. Un mums ir dažas reliģijas, kuras tieši tā arī uzskata, tas ir tas, kas ir galvenais. Ļaut cilvēkam vai likt cilvēkam atteikties no savas individualitātes, padarīt viņu paklausīgu noteiktiem principiem. Vai... Vēl viens interesants veids ir no savas personības vispār mēģināt izvairīties un iet tajā virzienā, kur es tā kļūstu līdzīgs visiem pārējiem radījumiem šajā pasaulē. Mazliet tā kā dzīvnieciņš, ļaujos saviem instinktiem, mācos nedomāt, mācos vispār neuzdot jautājumus un vienkārši tajā tīrajā eksistencē atrod zināmu patvērumu. Un iepretī tam visam vēlreiz pasvītrošu. Ir šis te bibliskais stāsts par Abrahāmu un citiem patriarhiem, kas runā par to, ka tieši cilvēcība, tieši šī spēja būt tam, kas tu esi, un varbūt pat uzdot jautājumus, un kā mēs pagājušajā reizē runājām, iekšēji cīnīties ar šiem jautājumiem, ka tieši šī cilvēcība ir tā lielākā vērtība tev kā cilvēkam. Un ja tu pārvērti sevi par robotu, kas klaus vienkārši likumiem, vai tu pārvērti sevi par dzīvnieku, kas vienkārši nedomā par lieliem jautājumiem, jeb tu no savas reālās dzīves aizbēdz kaut kādās paralēlās realitātēs, visos šajos gadījumos tas lielais zaudējums ir, ka nav nodzīvota un netiek dzīvota viena īsta cilvēka dzīve.
Un es nesaku, ka tas ir viegli. Es nesaku, ka tā dzīve ir viegla, un es nesaku, ka to dzīvot ir viegli. Es vienkārši saku, ka no tā ļoti labprāt mēs gribētu kaut kā izvairīties. Tad lūk, Bībeles teksti saka apmēram tā, nevis izvairīties vajag no šīs dzīves, bet kā reizi viņu kāpināt, kā reizi viņu piedzīvot līdz galam, piedzīvot pa īstam. Tā ir tā lielākā vērtība. Tas ir tas, kāpēc mēs šeit esam. Mēs neesam šeit, lai kļūtu par eņģeļiem, mēs neesam šeit, lai kļūtu par zvēriem, mēs esam šeit, lai mēs kļūtu par cilvēkiem. It kā elementāri un reizē ļoti grūti. Nu, lūk, un Abrahāms kā cilvēks, kurš kā šis simbols, kā šis piemērs cilvēkam, kas mācās šo cilvēcības ceļu. Un lai jūs vēl man mazliet ticētu, vai jūs esat kādreiz aizdomājušies, īpaši tie cilvēki, kas esat lasījuši varbūt Bībeli un zinat mazliet labāk viņu, vai jūs esat aizdomājušies, cik tas ir savādi, ka Abrahāms, Izaks, Jēkabs, lielie patriarhi, bet nu paņemsim kaut vai tikai Abrahāmu. Šie lielie patriarhi, kuri tekstā tiek parādīti, un jūdu pašu sacerētajos tekstos vai saglabātajos tekstos, tiek parādīti kā mūsu tautas ciltstēvi, kuriem bija tā pieeja pie Dieva, kāda varbūt mums sapņos pat īsti nerādās. Ka šie cilvēki, piemēram Abrahāms, nav veicis nevienu brīnumu. Nu, kā parasti mēdz visādi tur lielie tautu varoņi darīt? Nu, pirmkārt, viņi ir apveltīti ar sazin kādām spējām. Vienam lāča ausis, citam vēl kaut kas rezultātā mēs spējam kaut ko izdarīt. Mēs redzam cilvēkus, kuri tur pulcina sekotājus, kuri tur iet un dara brīnumus, jo viņi ir pusdievi. Abrahāms nedara nevienu brīnumu. Vēl vairāk visiem saviem kristīgajiem draugiem es gribētu atgādināt, ka ne tikai Abrahāms, bet visā vecajā derībā, jūs, piemēram, nevarat atrast nevienu velnu izdzīšanas vai egzorcismu gadījumu, ar ko šobrīd kristīgā pasaule tik ļoti aizraujas. Neviena! Nu, kas tad tie pa patriarhiem, saprotat? Neviena brīnuma, nevienu velnu neizdzēna, nu, vispār nu, nekas nav interesanti, nu, būtu vismaz, nu, nav! Cilvēks audzē kamieļus, šad tad kādu piekrāpi, šad tad kaut kur no kaut kā nobīstās, dažkārt rīkojās ļoti taisnīgi, ļoti gudri, ļoti mērtiecīgi. Cilvēks, mūsu patriarhs, mūsu ticības patriarhs ir cilvēks. Un es domāju, draugi, nenovērtēsim par zemu šo te ģēniju, jo tā drīkst teikt, šo izjūtu par to, ka tā vispār var uz lietām paskatīties. Un cik tas īstenībā ir milzīgs izaicinājums un aicinājums arī mums. Saprast, ka cilvēka dzīvei nav jābūt apveltītai ar sazin ko, lai viņa būtu veiksmīga. Un lai viņa kļūtu par pamatu vai sākumu kaut kam patiesi lielam. Un tas, ko tātad mēs esam mēģinājuši ar jums kopīgi runāt, un ko es vēlreiz gribu pasvītrot, ir, ka šie teksti mums saka, ka arī mēs katrs esam aicināti šo savu personisko dzīves ceļu atklāt, doties šajā piedzīvojumā, kas ir mūsu dzīve. Un ne tāpēc, ka tur ir lidojošie paklāji, un ne tāpēc, ka tad, ja mēs tur iesim, tad viss notiks pats no sevis. Bet tieši tāpēc, ka mēs gribam nodzīvot vienu īstu cilvēka dzīvi. Un mans lielais jautājums ir, kā man būt man pašam, nevis kā man būt Mozum vai Abrahāmam. Un tieši tad, kad es būšu, es pats, es būšu, kā šis mans piemērs un paraugs, kas toreiz uzdrošinājās savu dzīvi dzīvot. Te ir tikai vēl viena maza piezīme. Jau vienreiz to teicu, bet vēlreiz pasvītrošu. Protams, draugi, mēs jau neesam naivi. Tanī brīdī, kad es saku, mums ir katram jāatrod savs personiskais ceļš, mums ir jāmācās ar Dievu sastapties mūsu katra dzīvē tajā unikālajā veidā, kas ir tieši mūsējais. Es lieliski saprotu, draugi, ka tas ceļš ne tikai tāpēc, ka lielie
lielās institūcijas negrib vienkārši pazaudēt savus sakotājus, un tāpēc viņas mūs tur noteiktā ietverā. Bet viņas tiešām kādreiz par mums rūpējas. Tādā nozīmē, ka jūs saprotat ideju, nu, ja pilnīgi visu, kas cilvēkam ienāk prātā, viņš uzskatīs par Dieva vadību un tā tālāk, nu, tas arī var beigties diezgan traki. Un iemesls tam ir ļoti vienkāršs. Proti mums ir jāizdara viens svarīgs nošķīrums. Mums ir jāsaprot, ka Dieva balss nav tas pats, kas vienkārši mūsu bieži vien ļoti subjektīvās, cilvēciskās un īslaicīgās vēlmes. Tas nav tik vienkārši, ka ja es darīšu vienkārši to, ko man gribās, tad attiecīgi es būšu uz īstā viļņa. Mēs, starp citu, to visi labi zinām. Cilvēki kādreiz latvieši tai skaitā un ne tikai viņi aizbrauc uz svešām zemēm, vai cilvēki no svešām zemēm atbrauc šeit uz Rīgu, tad ko viņi dar, viņi uzvedas uz ielām tā, kā viņi nekad neuzvestos sev zināmā teritorijā, tāpēc, ka tur visi viņus vai nu pazīst, vai nu vismaz var nolikt pie vietas. Te viņš atbrauc, viņš piedzerās, viņš iet, viņš ir karals. Un savukārt latvietis tieši tāpat, viņš aizbrauc tur un paliek mazlietiņi, nu kā lai pasaka, viņš nepaliek ļoti garīgs uzreiz obligāti. Viņš paliek tāds vienkāršāks. Un tas ir tas jautājums. Kas notiek ar tevi, kad tu esi viens ārpus sistēmas? Un sistēma saka, redzēt, tikai neiet ārpusē. Kas tur? Bet īstenībā jūs tā padomājat. Vajadzētu jau būt kā? Vajadzētu jau būt, ka arī tad, kad es palieku viens pats, man kaut kādi iekšējie kritērija darbojās. Un īstenībā arī svešā zemē es uzvedos kā cilvēks. Vajadzētu taču tā būt, vai ne? Un tas nozīmē, ka stāsts jau nav par to, ka vienmēr mūs varēs turēt no ārpuses tas ietvers. Stāsts ir par to, kā mums kļūt par normāliem cilvēkiem. Tātad šeit vēlreiz. Tad, kad es runāju par to, ka mums ir jāmeklē personiski Dievs, ka mums ir personiskā veidā jāmācās veidot attiecības ar viņu, ka mums ir jāsaprot un jāuzklaus tas, ka mums ir mūsu aicinājums, ar ko tieši mēs tiekam aicināt. Es visur tur apakšā ceru, ka mēs saprotam, ka stāsts ir ne tikai par to, ka es tagad pateikšu nē visām tur kaut kādām institūcijām un gatavajai kultūrai, kas man jau ir ierādījusi vietiņu, bet ka dažkārt man ir jāpasaka nē arī sev pašam. Lūk tīm tavām savām vēlmēm, kas ir pa virsu. Atceraties manu mūžīgo jājam zirdziņu, proti jājam zivtiņu par zelta zivtiņu. Pasakā par zelta zivtiņu prasa, kas ir tavas vēlmes, un cilvēks dod laukā, un pēc tam ir dziļi nelaimīgs par to, kas notiek. Kas ir tas, ko es īstenībā gribu? Un tāpēc iepazīt Dievu un iepazīt sevi, iepazīt šo pasauli. Visas šīs trīs lietas ir absolūti nesaraujami saistītas. Tāpēc, ka es nevaru atbildēt, kas mani dara laimīgu, ja es nesaprotu, kas es esmu. Es nevaru atbildēt, kā līdz tam nonākt, ja es nepazīstu pasauli. Es nevaru saprast, kas es esmu un kas ir mans uzdevums, ja es nepazīstu Dievu. Nu, lūk, un tāpēc pagājušajā reizē mēs, atceraties, mēģinājām ieraudzīt dažas mūsdienu kontekstam nozīmīgas idejas no Abrahāma tieši garīgās dzīves. Atceraties, es teicu, tas ir pietiekami patvaļīgi, protams, ka mēs tieši tos 12 principus izceļam. Un jums bija tāds izdales materiāls, ja kādam nav, varbūt lekcijas izskaņā varēs paņemt, nekā jauna šodien nav, bet vienkārši toreiz mēs visu materiālu nemaz neapskatījām, jo tur bija 12 punkti par viņa, nu, ja tā drīkst teikt, garīgo praksi, ko mēs varam nolasīt, un pēc tam 12 attiecībās, kas attiecās uz attiecībām ar cilvēkiem, uz savstarpējām attiecībām. Bet es tikai gribu atgādināt, ka tajā garīgajā ceļā, tur bija vairākas lietas, kas man liekas svarīgas, bet es gribētu izcelt dažas. Un tā viena lieta bija, kas tur bija ļoti nozīmīga. Proti, Abrahāms tātad praktizē diezgan lielu vienatnes devu. Viņš ir tāds interesants cilvēks, kuram acim redzot, tas klejotāja vai ceļotāja dzīvesveids likās interesants. Viņš ļoti daudz ceļo, un lielākumties kungs ar viņu runā tad, kad viņš ir palicis viens pats. Un kā mēs varam nojaust, bieži vien tas ir nakts stundās. Kāpēc es to zinu? Tāpēc, ka ik pa brīdim Dievs viņam saka, ej laukā, vai Dievs viņu izved laukā un saka skaiti zvaigznes un tā tālāk. Un mēs saprotam, ka kaut kādā ziņā stāsti par to, ka lūk, viņš meklē šo kontaktu
ar to, kas mani ir radījis, kas viņu, jūs gadījumā, mūsu skatu gadījumā, kas mani ir radījis. Un šim kontaktam ļoti no svara ir veltīt laiku, veltīt uzmanību. Tāda no vienas puses tu esi atvērts impulsiem, viņš ceļo apkārt, viņš kontaktējās ar apkārtējām kultūrām un cilvēkiem, bet no otras puses viņš to pārstrādātais savos klusajos, miera pilnajos brīžos. Un es vēlreiz gribētu jums uzsvērt, ka īstenībā, ja es pareizi saprotu, par ko teksts runā, viņi nerunā par to, ka Abrahāmam vienkārši viņš, es atvainojos, dzīvo savu dzīvi, iet pa lauku un pēkšņi bladāts, Dievs ar viņu runā. Bet daudz vairāk tā ir tāda saudabīga, intuitīva, izkopta prakse, kuras laikā nevienmēr, bet šādi tad viņš ļoti konkrēti sadzird, ko tad Dievs viņam saka. Un tā ir viena lieta, ko es gribēju izcelt, un otra lieta, ko es gribēju izcelt, ka viņš nemitīgi to, ko viņš bija piedzīvojis, piefiksēja, pierakstīja. Pierakstīja tā kā nu mācēja, neobligāti ar vēlāk attīstītajiem rakstīšanas līdzekļiem, bet pierakstīja caur dažādiem simboliem, uzceļot altāri, veicot zināmu rituālu, kur vēlāk, piemēram, nostaigājis garus ceļus, pēc daudziem gadiem viņš atgriežas šajā vietā, un tur ir tas viņa izveidotais altārs, kurš iespējams citiem neko daudz nenozīmē, bet Abrahāmam nozīmē ļoti daudz. Un atceraties, es pagājušajā reizē teicu, ka tas ir viens no iemesliem, kādēļ vispār ir vērts rakstīt dienasgrāmatu un ir īpaši garīgo dienasgrāmatu. Proti netik daudz vienkārši pierakstīt visus notikumus, bet ir īpaši pierakstīt to, kas mani savā laikā ir uzrunājis. Jo, ja tas netiek darīts, tad pēc kādiem gadiem cilvēkam sāk likties, nu, manā dzīvē jau nekas tāds diži liels vispār nav noticis. Lai gan tanī brīdī, kad tev bija tie neparastie notikumi, un kur tu pēkšņi saprati, nu, nē, viss ir fizikāli izskaidrojams, bet tas, kā lietas ir sastājušās, nu, tas ir, nu, man jābūt aklam, lai es nesaprastu, ka tam ir kaut kāda nozīme un saturs priekš manis. Man liekas tanī brīdī, ka es nekad to neaizmirsīšu. Bet es aizmirstu to. Tas izšķip. Jā, kaut kas tur bija. Bet šī te piefiksēšana ir tā, kas ļauj to pacelt apziņā. Un Abrahamam tas ir ļoti, ļoti raksturīgi. Un par tiem viņa altāriem vēl runājot, kas, protams, ir interesanti, kā man jāsaka, tāpēc, ka visā vēlākajā judeo-kristīgajā tradīcijā pakāpeniski viss tā lieta virzās uz to, ka nu nē, nevar tur celt katrs, kur altāri grib. Īstenībā Dievu var pielūgt tikai vienā vietā Jeruzalemē, Jeruzalemes templī, viss tas kults ir jācentrē. Kāpēc? Tāpēc, ka ja cilvēks sāks lūgt zem katra koka un katrā augstākā paugurā, tad mēs nezinām, kas viņam katram vienāks prātā. Un tas viss mūs novedīs pie liela haosa. Jā. Vēlāk tas viss tiek koncentrēts, tāpēc, ka Abrahāms arī jāuztais ir par vienu ļoti konkrētu cilvēku. Bet viņa laikā tātad šie altāri tiek būvēti. Un kāpēc es gribu vienu lietu izstāstīt vēlreiz? Ka tanī brīdī, kad tu redzi to otru cilvēku altāru, tev tas nozīmē kaut ko citu nekā viņa. Un tā tas vispār ir ar Dievu pieskārieniem mūsu dzīvē. Tā tas ir ar brīnumiem bieži vien, tā sauktajiem. Respektīvi, brīnums, mīļie draugi, nav neparasts notikums, kas vienkārši fiziķi vai ķīmiķi noliek uz lāpstiņām, un viņš saka, es nesaprotu, kā tas varēja notikt. Tāda brīnuma nav, tikpat kā, vai vispār nav. Es katrā ziņā es ar viņiem neesmu sastapies tādā veidā. Bet, ka es esmu sastapies, ir notikumi, kuri, kā jau teicu, priekš manis kaut ko ļoti nozīmīgu nozīmē. Lūk, īstajā brīdī, īstie cilvēki, īstās lietas, un priekš manis tas ir brīnums, priekš manis tā ir palīdzība, priekš manis šis cilvēks, kuru es satiku uz ielas, bija kā Dieva sūtīts. Un es tajā saskatu kaut ko lielu. Cilvēks man stāv blakus, viņš piedzīvo visus tos pašus notikumus. Viņš saka, nu kas te tur? Nekas tur liels nebija. Ja? Tā kā ļoti ņemiet vērā, ka dažkārt tiešām tas ir stāsts nevis par to, ka Dievs dažu cilvēku dzīvēs darītu superlietas un citu cilvēku dzīvē nebūtu jūtams, bet runa ir par pamanīšanu. Runa ir par pamanīšanu. Un jo tu vairāk pamani, jo bieži vien pārsteidzošākas ir atziņas.
Un kā jau teicu, Abrahāms uzceļ altāri, cits iet garām, kaut kāds akmens stāv, bet Abrahāms atgriežas un viņam momentā atgriežas atpakaļ viņa pieredze, viņa izjūta, viņa pasaules pārliecība. Nu jā, ja mēs runājam par to, kā viņš veido attiecības ar cilvēkiem, tas ir atsevišķs ļoti interesants īstenībā stāsts. Es viņam šovakar tikai pieskaršos, es negribu jūs apgrūtināt ar to, tāpēc, ka paši varam lasīt un mēģināt kaut kā kristalizēt kaut kādas lietas no tā. Bet es gribētu vienu lietu sacīt, ka tanī brīdī, kad Abrahāms paliek, ja tādrīkst teikt, viens pret viens šai savā ceļā, kur viņu vada kaut kāda, protams, ģenerālā kopīgā izjūta, kas viņam nāk līdz no viņa kultūras, no viņa ģimenes. Bet viņš ir uzdrošinājies sacīt, man ir vērts ticēt tam Dievam, kas mani ir radījis. Man ir vērts sekot Dievam, kuram es neesmu svešinieks, kurš nav pamodies vakar un saka, Jundul, tu esi tik nepareizs. Un es uz viņu skatos un es saku, ko tu biji aizvakar? Jo viņš ir tas, kas man ir veidojis. Tanī brīdī, kad Abrahāms uzdrošinās uzticēties tam, kas viņu kā cilvēku veido, viņš automātiski nonāk arī pie jautājuma, nu, pēc kā tad vadīties? Nu, ja, piemēram, es esmu klasiskajā sistēmā, tad tur man ir paušļi, man ir principi, man ir ētikas, kaut kādi tur kodeksi vai kas tur, un es varu pēc viņiem mēģināt vadīties. Bet ko darīt cilvēkam, kurš ir viens pats tuksnesī, kuram nav bībeles, kuram nav interneta, kuram nav tā, kas ir mums, kur ir gatavās atbildes visapkārt. Un atkal, acimredzot, nav cita varianta. Tev ir jāmācās būt ļoti vērīgam un uzmanīgam. Jāmācās labi sadzirdēt to, kas notiek tevī, labi sadzirdēt, samanīt to, kas notiek ārējā pasaulē. Un vēl ar vienu mēģināt saprast to, ko es pirms brīža teicu, ka ja es vienkārši rīkošos pēc principa, kā man šajā brīdī liekas vispatīkamāk, ka tas varētu nebūt pareizi atbildi. Jo dzīve ir bišķiņ komplicētāka nekā vienkārši labo sajūtu uzkrāšana. Faktiski tas ir stāsts par to, ka kādreiz man ir jābūt gatavam tikt pāri savām sajūtām, savām bailēm taiskaitā, savām, nu visam, ko es tur sevī nesu, un jāiet pretstraumi, lai sasniegtu lielākus mērķus. Vērība un uzmanība pret to, kas mūsos notiek. Un es saku vēlreiz, protams, tā ir absolūta spekulācija, bet acīm redzot, šis cilvēks, kurš uzdrošinās būt tas, kas viņš ir, un meklēt šo ceļu, kā es vismaz lasu viņa dzīvi, viņš mācās ar šādu te atvērtību un tādu ieinteresētību un vienlaikus ar tādu pārliecību un ticību, ka katram no mums ir tas mūsu ceļš un ir tas, ko mūsu dzīvē lielais radītājs dara. Viņš mācās vadīties šajās attiecībās ar citiem cilvēkiem no tā punkta, ko vēlākajā literatūrā, nu, tā ir vēlreiz, tā ir, protams, mana interpretācija, bet vēlākajā literatūrā to bieži sauks par sirdi. Un tad, kad Bībele runā par sirdi, viņa nerunā tikai par orgānu, kas pumpē asins, viņa runā, kā tas tiek skaisti arī kādā vietā, apmēram tā definēts, visu mūsu domu un jūtu centru. Ideja tāda, sirds ir tā vieta, kur mājo tava kaut kāda pamat izjūta attiecībā par pasauli. Kas es vispār esmu, kas ir šī pasaule un kādas ir mūsu attiecības? Ar kādu attieksmi es dzīvoju? Un tas ir tāds ļoti interesants dziļš līmenis, ko daudz mūsdienu cilvēki es jums uzdrošinos apgalvot, un es sevi ieskaitīšu tajā pulkā. Mēs savu sirdi nepazīstam. Mēs viņai ļoti pat, mums ir pat grūti līdz tam līmenim aizsniegties. Mēs varbūt pazīstam savas emocijas, mēs varbūt pazīstam kaut kādas savas vēlmes. Tad, kad jau iet runa par mūsu kaut kādām dziļākajām jūtām, par to, kas mēs patiesībā esam, ko mēs īstenībā gribam, mēs jau sākam palikt mazliet tramīgi. Bet sirds ir vēl dziļāk. Sirds ir
sirds ir tas, kā Jēzus sacīja, no kā izriet visas. Toreiz viņš runāja ļaunās domas un tā tālāk, un ļaunie darbi, bet arī labie. No turienes izriet tas, ko es gribu, ko es jūtu, ko es domāju. Tur tas dziļais kompass, kas manī atbild par manu principiālo attieksmi pret pasauli, principiālo manu pozīciju pasaulē. Un, ja mēs jautājam, kas ir šī pozīcija, tad pie Abrahāma mēs varam interesantu atbildi dot. Atkal piedodiet par banalitāti, bet es sacītu, ka, nu, teiksim tā, Abrahāma dzīves kontekstā, es sacītu, ka viņu vada patiesa vēlēšanās dzīvot un ļaut arī citiem dzīvot. Tāpēc, ka nav ļoti gudram jābūt, bet, nu, bišķiņu vajag. Lai tu saprastu, ka, lai es varētu dzīvot, man ir vajadzīgi arī vēl citi. Man ir vajadzīga šī pasaule. Un Abrahāms droši vien to ļoti personiski juta, būdams šis klejotājs, kurš bija ļoti atkarīgs no dabas, no procesiem apkārt. Un arī taiskaitā no cilvēka. Bet es jūs lūdzu, kā būtu, ja jūs mazliet man uzticētos un mēģinātu tā pārbaudīt tur to savu dziļo punktu, kur ir tā mana principiālā, tas mans principiālais jautājums, par ko es stāsts, kas vispār ir mērķis. Ka jūs tajā ierakstītu to, ko vēlāk Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļā. Jēzus tā arī saka par sevi, esat no manis daudzreiz to dzirdējuši. Es esmu nācis, viņš runā par mums, par saviem mācekļiem. Es esmu nācis, lai viņiem būtu dzīvība un būtu pa pilnam. Lai šī dzīvība būtu pa pilnam. Ja. Tas jautājums, saprotat, tā tad ir tāds, ka es apsēžos tajā savā teltī, telts vārtos. Vai esmu kontaktā ar kādu cilvēku? Un es saprotu, ka tas, jūs saprotat, padomājat, lūdzu, man ir grūti to vārdos noformulēt. Tas dziļākais iemesls, kāpēc vispār viss notiek, sākot ar manu fizisko ķermeni, ar manu psihisko procesu, ar visu. Tas dziļākais iemesls ir šī fundamentālā vēlme dzīvot, kura ir kā tāda dakts, uz kā viss ir uzvīts augšā, uz kā viss notiek. Tas ir tas, kas virza evolūciju, tas ir tas, kas liek manai sirdī pukstēt, tas ir tas, kas, kāpēc mēs te visi esam tādi, kādi mēs esam. Mēs gribam būt, mēs gribam dzīvot. Un iespējams, ka tieši šajā punktā mēs esam vistuvākie Dievam. Vai varbūt pat, es uzdrošinos sacīt, atkal viena no daudzajām atbildēm par mūsu Dieva līdzību. Par to, ka mēs esam radīti pēc Dieva līdzības. Jo, kas ir Dievs? Viņš ir tas, kāpēc viss ir. Viņš ir nevis pasauli vienkārši, bet viņš ir tā pirms visa esošā un aiz visa esošā vēlme. Būt, vēlme dzīvot, vēlme būt. Un ja mēs šo lietu tā mazlietiņu sevī pārdomājam, tad no tā izriet diezgan daudzi ētiski principi īstenībā. Ļoti saprātīgi ētiski principi. Jo es pat vēl vairāk jums gribētu teikt, es pat sacītu, ka tāds brīnišķīgs, atkal daudzējādā ziņā nolietots vārds kā mīlestība, arī nav slikts vārds. Protams, kā jau teicu, pārprasts daudzos gadījumos, bet mēs varētu sacīt, ka tur sirdī mājo mīlestība. Jo kas ir mīlestība savukārt? Atkal vai ne? Patīkams sajūtas. Mīlestība ir, ka tev tirpuliņš iziet cauri. Jā,
dažkārt iziet tirpuliņš, vai nu mugurā, vai citur kaut kur, nezinu. Bet mīlestība Bībeles izpratnē primāri nozīmē vēlēšanos, lai tas otrs dzīvo. Vēlēšanos, lai tas otrs ir. Jo es, protams, ļoti izbaudu to, ka tas otrs ir. Un tur ir tas egoistiskais un priecīgais un sazin, kā viņus varētu nosaukt aspekts, kas īstai mīlestībai, protams, ir klātsošs. Bet es gribu, lai otrs ir. Un ar to jūs atšķirsiet īstu mīlestību no egoistiskas mīlestības. Vai tādas surogāta, ko mēdz saukt par mīlestību. Ja? Es tevi ļoti mīlu, un tāpēc tev ir jādara tas, ko es gribu. Es tevi ļoti mīlu, bet tāpēc tu neies ne pa labi, ne pa kreisi, jo es zinu, kur tev jāiet. Mīlestība, kura žņaudz otru nost, kura grib otru padarīt par savu turpinājumu, kura grib caur otru realizēt to, kas man nav izdevies, nav mīlestība. Bībliskajā izpratnē mīlestība ir, ka tu gribi, lai kaut kas ir. Un šeit ir lielais noslēpums attiecībā par to, kā Dievs rīkojas pret mums. Viņš ļauj mums būt. Un tieši tāpēc, ka viņš ļoti, ļoti, ļoti grib, lai mēs esam, tieši tāpēc viņš ir tik, kā lai to pasaka, promesošs mazliet. Jo, ja viņš būtu šeit, tas tā kā ienāktu šeit kāds, teiksim, nu nezinu, Nu, es negribu teikt, Jēzus tādā fiziskā veidolā, bet nu kaut vai piemēram, bet nu kāds arī mazāks, vai ne? Ienākt šeit, nu mēs visu uzreiz uzvestos, nu mēs visu uzreiz būtu nebrīvi, ja? Nu kā es izskatos, kā tas viss ir, ko viņš tagad padomās, vai ne, un tā, un... jo tāpēc, ka mēs gribam būt labi, vai ne? Mēs esam pieraduši, ka vecāki mūs mīl, protams, bet nu viņiem ir arī zināmas prasības, viss okay, bet mēs esam pieraduši pie tā. Mums ir ļoti sarežģīti saprast. Kā mīlestība ļauj mums būt. Ja? Šī vēlme dzīvot, šī vēlme, lai kāds dzīvo. Šī labvēlība ir tā, kas ir galvenais vadmatīrs. Un no šīs labvēlības, no šīs vēlmes dzīvot un no šīs vēlmes mīlēt sevi, mīlēt citus cilvēkus, mīlēt Dievu, mīlēt savu tuvāko, mīlēt savu svešinieku, kuru es vēl nesaprotu un tā tālāk. Tie ir tie galvenie principi. Un Abrahāms tos nebija iemācījies kā principus. Staigājot apkārt pa tuksnesi, kur katrs dara, kas viņam ienāk prātā, un tur pēkšņi nāk viens bariņš ar citiem, vai ne, un tā tālāk. Viņš nelasa Hamurapī likumos, kur ir rakstīts, ka principā jādara tā. Viņš rēģē. Viņš dzīvo, bet viņš zina. Ja es neļaušu otram būt, Viņš atnāks man pakaļ. Ja es neaizstāvēšos, arī nebūs labi. Ja es būšu pasīvs, nebūs labi. Ja es būšu pārāk aktīvs, nebūs labi. Jūs saprotat, ko es mēģinu jums pateikt ir, ka tikai tur tajā dziļajā punktā, ko es varu vienkārši verbāli aprakstīt, kā tur ir tā vēlme patiesi maksimizēt dzīvi. Tikai tajā punktā ir kaut kādas... Atbildes, jo viss ir atkarīgs no konteksta, viss ir atkarīgs no situācijas. Un ja jūs gribat atbildi uz jautājumu, ko tad man ir jādara, kā tad man ir jādara, jums nav varianta. Jums ir jāatrod tas punkts, kurā jūs meklējat, ko nozīmē mīlēt, ko nozīmē dot dzīvību, ļaut dzīvot. Nav varianta, draugi. Par to, starp citu, runā visi teologi, nu tādi bībeles pētnieki, viņi, piemēram, ļoti interesanti saka, ka tad, kad mums ir tikai vecā derība, kura beidzās, nu ne beidzās, bet viņas tā kulminācija ir vēlāk nekā Abrahāms, tur nāk Mozus un atcerieties, starp citu, ļoti interesanti. Viņi iet cauri tuksnesim, Dievs viņiem iedod 10 vārdus, dažus īgas principus, bet viņi nespēja viņus ievērot, uzceļ zelta teļu, un tad nāk masīvs daudzums ar visādiem baušļiem un likumiem, kādiem tad mums ir jābūt. Un tā ir kulminācija. Tad lūk, lasot veco derību,
Viss ir skaidrs. Ko var ēst, ko nevar ēst. Ko var darīt, ko nevar darīt. Ko drīkst, ko nedrīkst. Nedrīkst valkāt drēbes, kas sastāv no diviem dažādiem materiāliem. Ak vai tiem no mums, kas valkā kokvilnu un polimēru kopā. Vai tam līdzīgi. Toties nedrīkst ēst dzērves. Oh, mēs visi sasistam sev uz pleca. Ir viens bauslis, ko mēs visi esam īstenojuši. Es pieņemu, jūs neēdat dzērves, tad ir ok. Tad vismaz dažas baušas jūs pildīt. Viss ir reglamentēts. Un tad atnāk Jēzus, saka teologu, un atkal visu sajauc. Tāpēc, ka viņš saka, nevis cilvēks ir sabata dēļ, bet sabats ir cilvēka dēļ. Nevis baušļi ir centrā. Bet cilvēks ir centrā. Šie bauži mēģina aprakstīt, kas ir mīlestība. Jēzum jautā, kas ir augstākais bauslis, kas ir augstākie principi. Viņš saka, mīli Dievu un mīli savu tuvāko. Pārējais ir komentāri. Bet tie komentāri ir vajadzīgi, lai mēs nebūtu patvaļīgi, bet no otras puses viņi nekad nedarbojas automātiski. Ja? Un tāpēc man, piemēram, ir ļoti, ļoti simpātiski lasīt šos vecās derības stāstus par Abrahāmu un saprast, ka viņš lielā mērā iemieso šo dzīvinošo mīlestību. Jo redziet, kas paliet vēl pēdējā piebildi pie mīlestības. Nu, pie tās varētu daudz ko piebilst, bet viena piebilde ir. Mīlestība bieži vien mums ir tāda abstrakcija. Nu, tāda sentimentāla sajūtu lieta. Vai es pat nezinu, kā lai to nosauc. Katrā ziņā tas nav kaut kas dzīvs, tas nav kaut kas reāls. Tāpēc es sāku to dzīvības principu. Tāpēc, ka pie Abrahāma mēs to ļoti labi redzam. Mīlēt nenozīmē just kaut ko vienkārši. Mīlēt nozīmē just, bet mīlēt nozīmē arī darīt. Mīlēt nozīmē reaģēt. Mīlēt nozīmē uzdot sev sarežģītus jautājumus. Mīlēt nozīmē dažkārt nezināt atbildes un cīnīties par to. Jo tu gribi, lai ir labi tev un citiem. Un tavs lielais dzīves tāds izaicinājums ir, kā sevi realizēt un ļaut citam sevi realizēt. Nu, tā ļoti moderni izsakoties. Protams, tas ir ļoti moderns veids, kā to pateikt. Un tāpēc starp šiem te dažiem principiem, kas attiecās uz cilvēkiem, mēs varam redzēt pie Abrahāma dažādas lietas. Es jau pieminēju to, ka viņš reizēm tur tā kā mazliet piekrāpja kādu. Es tagad mazliet atkāpos, mazliet piekrāpju. Tāpēc, ka viņš nesaka pilnīgas muļķības, bet viņš, piemēram, pasaka tā, kā vajag. Viņš iet uz pie viena tur vietējā kaut kāda ķēniņa, ja tā drīkst teikt, kas tālaik pasaulē bija cilšu kaut kāda vadītāja un tā tālāk. Un viņš ļoti labi saprot, ka tas ķēniņš labprāt grib paņemt viņam gan sievu, gan mantu, gan visu pārējo. Nu, ko viņš pasaka? Viņš pasaka, ka principā, strikti runājot, tā viņa sieva ir viņa, nu, viņa, bija viņa brāļa radiniece, teiksim tā, un, jā, meita. Un rezultātā viņš saka, nu, viņa būtībā ir man tad mās. Un tas ķēniņš saka, nu super, un viņš viņu apdāvina, lai nu viņš pie tās māsas tiktu, vai ne, zin kā, māsas muka, forša, gribās. Tā vietā, lai viņu nogalinātu, viņš tagad ir ļoti pateicīgs Abrahāmam, beigās izrādās, ne, tā māsa ir viņam arī sieva, ja. Ķēniņš ir šokā, ko tu man šitādas lietas te dari, aizdzina visus prom. Bet kamieļu vairāk. Un, protams, ka mēs varam sacīt, nu, šausmas un apskatīties uz to visu, nu, tas neatbilst nevieniem morāla teoloģijas pamatprincipiem, nu, nē. Bet tai pašā laikā tā ir dzīve. Neviens no mums mēs neesam tur bijuši klāt, neviens no mums mēs nezinām, ko tas nozīmētu mūsu dzīvē. Lietišķa attieksme pret lietām, ja? Prasme dzīvot, prasme izdzīvot, turēt fokus uz to, ka dzīve ir svarīga, savu interešu aizstāvēšana ir svarīga. Mīlēt savu ģimeni nozīmē aizstāvēt viņas intereses. Mīlēt sevi nozīmē parūpēties par savu veselību un vispārējo. Mūsdienās tā ir aktuāla lieta. Vēl viens princips, es neiešu visiem cauri, bet piemēram, vēl viens princips ir par ļoti lielu viesmīlību. Tas, ko mēs redzam pie Abrahāma, ir, ka viņš ir mēģinājis uzturēt labas attiecības, cik tas ir iespējams ar visiem apkārtiem cilvēkiem. Un viņa viens no principiem ir viesmīlība, sēdēšana pie viena galda. Un šis ir veids, Nu, es tagad jūs galīgi samulsināšu, tīpaši tie
tos, kas esat pieraduši Bībeles tekstus lasīt tādā ļoti klasiskā veidā, bet es jūs mazliet samulcināšu. Proti, tas ir veids, kā Abrahāms, piemēram, vienā brīdī izglābi. Vārda būtiskā nozīmē izglābi savu brāļu dēlu Latu, kurš dzīvo tobrīd Sodomā, kas tobrīd ir nu, ļoti, ļoti plaukstošs un ļoti attīstīts tāds centrs, atrodas, nu, kā mēs tagad iedomājamies, viņš atrodas Jordānas ielejā, kas tobrīd bija pilna kokiem, tur nebija tāds tuksnesis, kāds ir tagad stipri savādāk, bija laika apstākļi un viss pārējais. Un tā ir tāda, nu, tāds centrs. Bet tai Sodomā ir viena problēma, un nedomājiet, ka tur ir seksuālās orientācijas problēma. Sodomai galvenā problēma bija tā, ka viņi bija neiecietīgi pret jebkuriem svešiniekiem. Respektīvi, mēs esam tik labi un tik stipri, ka ja kāds te nāk un vazājās, tad mēs drīkstam ar viņu darīt jebko. Jo mēs esam vienalga visstiprākie. Un cilvēkiem, starp citu, šādas domas ienāk prātā, ka mēs esam tik stipri, ka mēs varam ne ar vienu nerēķināties. Nu, un, protams, apkārtējiem tas nenormāli nepatīk. Un apkārtējie atroda veidu, kā viņus iznīcināt. Kas Bībelē tiek aprakstīts ar to, ka Dievs sūta sēru un uguni. Protams, pētnieki, vēsturiskie pētnieki sacītu, ka visticamāk tiešām tur bija uguns, nodega visi tie meži, kas tur apkārt bija, un kopš tā laika tur tiešām ir tuksnes. Tāpēc, ka tas tā mēdz būt. Un, bet visos, teiksim, šajos senajos tekstos, uguns gandrīz vienmēr nozīmē kara simbolu. Un tas nozīmē, ka visticamāk runa bija par to, ka tiem apkārtējiem, kurus tie Sodomas un Gomoras iedzīvotāji bija nepatīgi kaitinājuši, bija apnicis viss līdz kliņķim, un viņi vienkārši nodedzināja visu to. Ar dievpalīgu, ja tā drīkst teikt un tā. Bet nodedzināja to. Tad lūk, Abrahāms sēž savā teltī, vārtos, un viņš pēkšņi redz ietur vīri garām. Un viņš viņus uzaicina, viņš skrien, viņš tur aicina, kungs nāc iekšā un tā tālāk un tā projām. Viņš sēž pie viena galva, uzvāra tur labāko teliņu, runājās. Aš iesaka, mēs esam sūtīti izlūkot Sodomu, ir paredzēts to visu iznīcināt. Un tanī brīdī Abrahams saka, bet tur man ir tas brāļu dēls. Un viņš saka, labi, mēs parūpēsimies par viņu. Viņa aiziet, un viņa atrod Latu, un tad, kad tur nāk visi tie un grib viņus tur izvarot un tā tālāk, tad ir pilnīgi skaidrs draugi, ka tas nav tāpēc, ka viņiem vienkārši gribās kaut ko, bet tas ir veids, kā iznīcināt un pazemot. Tas ir veids, kā Sodomieši darīja ar svešiniekiem. Viņi vienkārši viņus visādos veidos pazemo. Un Lats tiek izglābts. Kāpēc? Tāpēc, ka Abrahāms ir uzturējis labas attiecības. Un viņš zina to, ko apkārtēji vēl nezina. Es vienkārši jūs aicinu aizdomāties, ka šie vienkāršie principi, viesmīlība, laipnība pret otru cilvēku, gatavība viņu uzklausīt, dažkārt dzīvē ir vienkārši izšķiroši svarīgi. Un pie Abrahāma mēs to varam redzēt. Vēlākajos stāstos tas, protams, viss tiek interpretēts kā Dieva griba un Dieva darbība, kas ir pilnīgi normāli, starp citu, jo tā bija Dieva griba un Dieva darbība. Tas tāpat kā Jēzus, piemēram, Kalns prediķī saka, skatieties uz putniem gaisā, ne tie sēj, ne tie pļauj, bet debesu tēvs viņus baro. Protams, tas nenozīmē, ka putni gaida. Debesu tēvs viņus baro. Protams, ka viņi iet, viņi lasa savus graudiņus. Viss ir normāli izskaidrams, bet pat cik tad Dievs to visu ir radījis, mēs varam sacīt, debesu tēvs viņus baro. Tieši tāpat Dievs iznīcina cilvēkus un tā tālāk. Tas nenozīmē, ka viņš iznīcina cilvēku. Tas vienkārši nozīmē, ka vecās derības izpratnē viss, kas notiek, ir šīs te dzīvības sistēmas, šīs te dievišķās radīšanas daļa. Un lūk, ja tu esi kā Sodoma un Gomora, ja tu esi absolūti ļauns pret citiem, kādu laiku tas var darboties? Bet tev atnāks pakaļ. Tev atnāks pakaļ. Tas ir, kā tas notiek. Vai vismaz tu izbeigsies līdz ar tevi? Un Abrahāms mācās, ko nozīmē būt uzmanīgam. Ja Dievs runā ar mani, viņš runā ar citiem. No kurienes tu nāc, kurp tu ej?
kas ir tas, kas tev ir sakāms. Viņš ir gatavs ieklausīties. Viņš ir dāsns, viņš ir gatavs interesantā kārtā dot dāvanas cilvēkiem. Viņš zina šo veco labo principu, ka dāvaniņas atver sirdis. Vēlāk to Salamans tā arī uzrakstīja savās pamācībās, ka gudrs ir tas cilvēks, kas lieto šo. Viņš ir enerģisks. Viņš ir gatavs iet cīnīties, atkal vienā brīdī tur to latu saņem gūstā. Es nezinu, kas viņam tur bija, bet atsakot, viņu saņem gūstā. Ābrahāms savāca savus 380 vīrus, interesanti, konkrēts skaitlis. 380 vīrus, viņš aiziet tur sakauju vietējos tos, kas nu tie tur bija reketieri. Un rezultātā viņš atbrīvo latu. Tā tas notiek. Mīlestība nav pasīva. Mīlestība nenozīmē, ka es jau neko nevaru. Zin kā? Cilvēkiem dara pāri, bet ko lai dara? Mīlestība ir kaut kas cits. Mīlestība ir dzīvība dodoša. Mīlestība saka, tā nevar. Mīlestība saka, uzmanīgi. Un citiem vārdiem sakot, jūs varat vēlāk pārlasīt visus tos principus, kas tur ir iezīmēti. Bet es gribu vēlreiz pasvītrot pašās beigās, ka šis ceļš, kurā mēs tiekam aicināti doties, ir ne tikai stāsts par to, kā veidot kaut kādu savu garīgo individuālo ceļu, bet tas ir jautājums par tādu principiālu vērstību uz to, lai mana un arī manu apkārtējo cilvēku dzīve sasniegtu savu pilnību. Un šī vērstība ir tas, ko īstenībā nozīmē vārds mīlestība. Jēzus varēja pateikt arī skarbus vārdus. Jēzus varēja apgāst galdus ar naudas mijēju naudu. Viņš uzsvīja pātagu, lai izdzītu lopiņas laukā. Un tomēr viņš mūs mīlēja. Un tieši tāpēc, ka viņš mūs mīlēja, viņš nepalika vienaldzīgs. Viņš nepalika neitrāls. Viņš dzīvoja. Ja. Un tas ir, ko mēs mācāmies. Labi, likuši punktu šovakar, esat nosaluši pietiekami. Varbūt kādi jautājumi. Jā, es saprotu. Redzi, es domāju sekojoši. Es domāju, ka Dieva aizstāvēšana parasti ir jautājums par to, kas īstenībā tajā cilvēkā ir noticis un notiek, un kas ir tas viņa aizvainojuma, ja tādīgs teikt, dziļākā sakne. Un es sacītu tā, ka racionāli ir diezgan maz gadījumu, kad reāli jautājums ir par racionālu skaidrošanu vai skaidrojumu trūkumu. Lielākoties jūs jau zināt, kāpēc es arī par to sirdi visu laiku runāju. Tāpēc, ka tanī brīdī, kad tev tur tajā dziļākajā punktā, piemēram, kaut kas nepatīk, tu vienmēr piemeklēsi argumentus, tu vienmēr, vienalga, ko tev teiks. Tu vienmēr teiksi, jā, bet beigās bet, vienkārši, punkts. Ja? Un savukārt, ja tev tur sirdī būs kaut kas, kas tev liks gribēt kaut ko citu, tu attiecīgi gribēsi pavisam kaut ko citu un atradīsi pavisam citus argumentus un tā tālāk. Tā kā es sacītu sekojošu lietu, ka man vienīgais, ko es vienmēr cilvēkiem uzskatu, ka ir svarīgi pateikt, ir, ka šī pasaule ir īsta. Un tas nozīmē, ka tajā, kas šajā pasaulē notiekošais, neatrodas kaut kāda Dieva kontrolē tādā kaut kādā nozīmē, ka tagad vienkārši notiek process un kāds sēž no malas vēro un tagad pārbīda tos laukumiņus. Īstenībā tas viss notiek no iekšpuses, tas notiek caur mūsu izvēlēm, rezultātā mēs kaut kādas izvēles daram, mēs kaut kur nonākam. Es dodu ļoti abstraktu atbildi, es to labi saprotu, tāpēc, ka es atkārtošu vēlreiz. Es tam cilvēkam mēģinātu vispirms viņā ieklausīties vēlreiz un vēlreiz, kas tas ir, kas viņā
tur notiek. Un kādreiz es viņu varbūt arī tieši ar šito lietu konfrontētu. Un es viņam teiktu, klausies, man izklausās, ka tu vienkārši gribi tā tās lietas redzēt. Un okei, okay, bet vienkārši ir labi zināt, ka tas ir tas, kā tu pašlaik esi ieņēmis tādu pozīciju, vai ne? Jo tas ir tāpat kā ar jēgu vai ar mīlestību. Ja cilvēks sacīs nav jēgas, tu viņam nevarēs pierādīt, ka ir. Ja? Jo tas ir kaut kāds tāds izvēles jautājums, vai ne? Un tieši tāpat šeit, vai dzīvei ir jēga, vai ne? Tu to nevar pierādīt. Ja jūs gribat intelektuālu barību un īstenībā nesliktu barību, tad ir Hansam Kingam, tāds lācu teologs Hans Kings, viņam ir latviešu valodā iztulkots viens darbs, saucās 24 tēzes par Dievu. Maziņš darbs, plāna grāmatiņa, kas savā laikā tika izdota teoloģijas fakultātes žurnāla Ceļš ietvaros. Ja es nemaldos šīs 24 tēzes, tulkoja mācītājs Juris Rubens, bet tas nebūtu tas svarīgākais. Svarīgākais ir tas, ka šur tur var viņus dabūt. Man liekas, internetā viss Ceļš ir ielikts internetā. Nu, viss tie viņa izdevumi. Tā kā jūs varat atrast. 24 tēzes par Dievu. Un Hans King ideja ir tāda. Ka tas, vai Dievs ir vai nav, nav atkarīgs no racionālā, bet visa pamatā ir jautājums par pamatu uzticēšanos vai pamatu neuzticēšanos realitātē. Viņš saka, lūk, tas ir tas jautājums. Vai tu tiešām domā, ka viss ir bezjēdzīgi un patukšo, jeb tu uzskati, ka tam visam kaut kāda tā jēga ir. Un viņš to brīnišķīgi šajās te dažās lapas pusēs tā ļoti skaidri racionāli pa plauktiem saliek, un tad viņš saka, īstenībā no turienes, Tālāk tad ir jautājums, ja tu saki, ka tiešām nav jēgas, viņš saka, tu tā vari pateikt, bet neviens cilvēks tā reāli nevar dzīvot. Respektīvi, tā ir vienmēr tāda pozīcija, kas neiet kopā ar tavu reālo dzīvi. Savukārt, ja tu saki, ka ir tā jēga, tad tā var dzīvot ar šo jēgas sajūtu. Un tālāk viņš attīsta, kas to jēgu var iedot un kā tas vispār ir, un tad viņš beigās nonāk pie tā, ka tur jau būs tas jautājums par Dievu. Bet viņš saka, jautājums par Dievu ir beigās. Nu, es patīju, tas ir tāds jau tālāks jautājums. Tas pirmais jautājums ir par to izjūtu, par to jēgas izjūtu. Jā. Un es sacītu, ka tur ir tā problēma, tāpēc, ka lūk cilvēks tajā izvēlē, ka viņš saka, nav jēga, ir jēga, viņš iegūst tādas sviras, ar ko vēlāk visi tie mūsu argumenti par un ap Dievu ir ļoti izplūduši. Tā kā jāskatās ļoti konkrēti, varbūt mēs varam pēc kādas brīža vēl par to konkrētāk parunāt. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.